Labrīt, cienījamie mediju pārstāvji, paldies par interesi un iespēju ierasties šodien. Šodien preses konferencē mēs informēsim par situāciju saistībā ar PNB banku. Mūsu laiks ir ierobežots, tās būs apmēram 45 minūtes. Sākotnēji sniegsim informāciju, pēc tam būs iespēja uzdot mediju pārstāvju jautājumus. Šodien preses konferencē piedalās FKTK priekšsādātāja Kristīna Černaja-Mežmala, FKTK padomes locekļu uzraudzības departamenta direktora Nora Dambura un Finanšu kapitāla tirgus komisijas noregulējumu garantiju fonda daļas vadītāja Ilena Piebedzieva. Un tad es došu vārdu priekšsādātājai Kristīnai Černaja-Mežmalai. Labrīt! Tātad vēlos informēt, ka vakardien ECB kā bankas tiešais uzraugs ir lēmusi atzīt to par tādu finanšu iestādi, kas nonāks vai nonāks grūtībās. Eiropas vienotā noregulējuma valde ir pieņēmusi lēmumu, ka šī iestāde nav jānoregulē, tātad viņi nav glābjami sabiedrības interesēs. Saņemot šos abus divus lēmumus, Finanšu kapitāla tirgus komisija, rūpējoties par noguldījumu stabilitāti, par noguldētāju drošību, esam pieņēmuši lēmumu par pakalpojumu apturēšanu PNB bankai un noguldījumu nepienības pasludināšanu. Tātad vakardien kopš 21.00 ir apturēta PNB bankas finanšu pakalpojumu sniegšana un pieņemts lēmums par noguldījumu nepieejamību. Vēlos uzsvērt to, ka šobrīd mēs strādājam pie procesa, lai pēc iespējas ātrāk uzsāktu noguldījumu garantēto atlīdzību izmaksu noguldītājiem. Un vēlos uzsvērt to, ka 99,2% no klientiem saņems noguldītās garantiju atlīdzības summas līdz 100 tūkstošiem eiro. Tā ir tā pati galvenā ziņa, ko es vēlos nodot šodien klientiem. Nav jāsatraucās, nauda tiks izmaksāta, un mēs informēsim tagad šīs preses konferences laikā par to, kādā procesā, kāda ir mūsu nākamie soļi un kādā veidā klienti varēs saņemt informāciju. Eiropas centrālās bankas lēmums ir pieņemts, jo bankas aktīvi bija mazāk nekā saistības, un banka neievēroja kapitāla pietiekamības rādītāju. Uzraugi jau intensīvi strādāja ar banku nolūkā panākt, ka kapitāls tiek stiprināts.
tomēr bankas rīcība nebija pietiekama, lai to nodrošinātu. Un tādēļ arī loģiski sekoja vakardienas lēmumu. Latvijā nodarbojas noguldījumu garantiju sistēma, līdz ar to katram bankas noguldītājam ir garantētas 100 tūkstoši, kas tik izmaksāti no garantijas fonda. Garantēta atlīdzība tiks izmaksāta visām privātpersonām, kas ir šo banku klienti, visām uzņēmumiem un valsts un pašvaldību iestādēm ar budžetu līdz 500 tūkstošiem eiro. Pašlaik garantijas fondā ir pietiekamie līdzekļi, lai pilnībā nodrošinātu šo garantētu atlīdzību izmaksu PNB bankas klientiem, un valsts budžeta līdzekļi šeit netiks izmantoti pilnībā. 99,2% no visiem klientiem šajā bankā saņems pilnībā visu savu summu, kas bija noguldīta šajā bankā. Tā kā 99,2% klienti nezaudēs neko. Pašlaik mēs strādājam pie mehānisma, kā veikt šo garantētu atlīdzību izmaksu. Mums jau ir izstrādāta schēma. Mums vajag vienu, divas dienas, lai precizētu pilnībā visus tehniskos jautājumus, kas ir nepieciešami, lai uzsakt izmaksu. Un atbilstoši likumam mums jāuzsaka izmaksu nevēlāk kā 8. Darba dienā, tas pēdējā diena ir 27. augusts, bet mēs darām visu iespējamo, lai sāktu izmaksas pēc iespējas ātrāk. Tā, par to būs paziņots tuvākajā dienā, un tuvākajā dienā mēs paziņosim skaidru schēmu, skaidru kārtību, ko jādara klientiem soli pa soli, kur viņam jāiet un ko jādara, lai saņemtu garantēto atlīdzību. Pašlaik jau pabeigts process, un mēs izvēlējamies banku, kurā veiks garantēto atlīdzību izmaksu, tā ir Citadele banka. Jo šī banka piedāvā vislabāko risinājumu, visizdevīgāko risinājumu klientiem, kā visātrāk un visērtāk var piekļūt saviem līdzekļiem no PNB bankas. Pie tām šis vingrinājums ir vēl bišķiņ sarežģītāks, jo šeit mēs domājam arī par tiem klientiem, kas bija PNB bankas klienti un vienlaicīgi Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras klienti un saņēma šajā bankā Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pabalstus. Līdz ar to šis mehānisms paredzēs ne tikai garantēto atlīdzību izmaksu, bet mēs izstrādājam mehānismu kopā ar Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūru, kad būs nodrošināts tiem klientiem, kam nav citās bankas konti, lai pēc iespējas ātrāk šie klienti varētu piekļūt arī pie nākamiem pabalstiem no VSA. Tad par to mēs tuvākās dienās arī paziņosim un būs arī informācija pieejama mājaslapā mums, abās bankās un arī, nu, es domāju, arī skaidrosim. Jā, tātad mēs aicinām klientus būt mierīgiem, mēs nodrošināsim skaidru, saprotam kārtību, kādā veidā šī nauda tiks izmaksāta. Un attiecīgi būs arī konkrētas rīcības un kas ir jādara, bet mums ir nepieciešams mazliet vairāk laika, lai tīri tehniski to izdarītu un soli pa solim mēs varētu klientiem izstāstīt, kas ir jādara. Tātad šodienas ziņas ir tā, ka 99,2%, tas ir lielākā, praktiski visi bankas klienti saņems noguldīto naudu līdz 100 tūkstošiem eiro. Vēlos uzsvērt, tātad mums ir atrasta jau banka, kas palīdzēs nodrošinās šo te izmaksu veikšanu, tā ir Citadeles banka. Šobrīd uz Citadeles banku nav jāiet arī uz PNB banku. Šodien šie pakalpojumi netiks sniegti, mums ir jānodrošina kārtība, mums ir jāizskaidro procedūras, ir tehniski jānodrošina šis process. Mēs tiklīdz mēs šobrīd strādājam ar pilnu resursu, lai nodrošinātu to pēc iespējas ātrāk un naudas tiktu izmaksātas ātrāk par likumā noteikto termiņu. Jā, tad šobrīd ir pienācis laiks mediju jautājumiem, lūdzu stādīties priekšā, sakot valstu uzvārdu mediju. Iemācis laiks neatkarīga avīzes, kas ir 0,8% notiek? Cik tās ir liels summas?
0,8%. Tas ir klienti, kuri saņems no garantijas fondā 100 tūkstošus, bet pārējo summu viņam jāstājas kā kreditoriem, jāiesniedz kreditora pieteikumu PNB bankas administratoram, kā tas būs nozīmēts, un tālāka darbība notieks atbilstoši maksātnespējas procesam. Tas ir aptuveni 135 miljoni. Aģentūra Leta, Īvars Motivāns. Indrais, 12. augustā beidzās Eiropas centrālās bankas pārbaude PNB bankā. Vai pēc šī datuma bankā bija novērota kādu pastiprinātu līdzekļu aizplūšanu? Cik daudz līdzekļu aizplūšanu no bankas? Cik daudz ienāca šīs nedēļas varē? Šī informācija ir mūsu rīcībā, bet likums neatļaut to pauzi šobrīd ārā. Mēs to esam kontrolējuši un mēs esam pārliecināti par to situāciju, kāda ir bankā. Vai bankai pietiek pašu naudas, lai, teiksim, sektu kreditoru prasījumus, tie, kam netiek garantēt šie prasījumi? Cik daudz pašu līdzekļu ir bankā? To vēl ir pāragrīz priest, ja mēs runājam par kreditoriem, jo, protams, tur darbosies tad attiecīgi administrators, un tā, tas ir arī viņa uzdevums. Es gribēju precizēt, par kādu summu mēs runājam, kādus jāizmaksā no noguldījuma garantija fonda. Otrs, vai banka pildīs saistības pret noguldījuma garantija fondu. Un trešais jautājums, kurā brīdī tieši jūs konstatējāt bankas finanšu grūtības, vai ir skaidrs, ka banka jau vismaz tāda ir sarežģītā finanšu stāvoklī? Ir nepieciešama 279 miljoni eiro summa, lai apmierinātu visus klientus PNB banka, izmaksājot garantēto atlīdzību. Tas ir ekspozīcija ar 279 miljoni, bet tā summa mainīsies vēl nedaudz, jo mēs tagad precizējam. Ja? Tas ir pēdējā pieejama informācija, jo tāpēc uzreiz, ja, ka bišķiņ vēl būs precizēts, bet nu, ne ar lielu. Vai banka pildīs savas saistības? Jā. Līdz šim, jā, bankā, bankā maksāja garantijas fondā visu, kā vajag atbilstoši noteikumiem un likumam. Es nevaru jums pateikt. Cik šobrīd jūs sacījāt, ka šobrīd pilnībā pietiek? Man ir vajadzīgi 279 miljoni, un kurā brīdī jūs konstatējāt bankas finanšu grūtības tādā apmērā, ka varētu saistības pārsniedz aktīvus? Uzraugs rūpīgi sekoja līdzi bankas finanšu stāvoklim un arī veica atbilstošus uzraudzības pasākumus. Banku uzraugiem viņu rīcībā ir virkne uzraudzības pasākumu un tie atšķirās savā starpā. No tādā, teiksim, no maigākiem līdz ļoti bargiem. Un tas, kas tika izdarīts vakardien, tas jau bija pats bargākais. Tas nozīmē, ka visi citi iespējamie uzraudzības rīki tika likti lietā, tika uzrunāta banka, un bankai un bankas akcionāriem šajā situācijā bija jāreaģē pietiekamā apmērā un pietiekami arī laika griezumā. Bet jautājums ir, vai tas nav nogalvāt, un pirmkārt, piemēram, pagājušā gadā pārskatu banka iesniedz vai neiesniedz? Iesniedz. Ar cik lielu novēlošanos? Ar vairāku mēnešu novēlošanos. Un kāpēc atklātāji kādā tik vēlu reaģē? Šī situācijas konstatēšana nav tieši saistīta ar bankas gada pārskatu. Tā jau ir otrā reize, ja nemaldos, ka banka vienkārši vairākus mēnešus likumā noteiktā kārtībā neiesniedz. Tā jā, mēs esam piemērojuši bankai arī sodu naudu par šo. Kāds ir tev otro gadījumu sods? Nevarēšu atbildēt momentā. Tas, ko es mēģināju kopsavākot, vai jūs uzskatāt, ka FKT kā ir laicīgi reaģējis uz šo problēmu, kas ir bijusi redzama šajā bankā? Jā, visi uzraudzības pakāpeniskie soļi tika veikti, kā to no mums prasa likums. Paldies. Sakiet, lūdzu, bankam kapitāla nepietiekami bija no 17. gada. Un Sierniko pārdeva to banku, vai jaunais klients, kurš nopirka to banku, vai viņš bija brīdinās par to, ka bankam tāda problēma būs? Jā, viņš bija informēts. Ja nevienam citam nav jautājums, es vēl gribētu uzprasīt, ka šita banka pēdējo gadu laikā ļoti agresīvi reklamējās un mēģināja piesaistīt pensionārus. Ir skaidrs, ka tas arī
vidū netiktu viennozīmīgi vērtēts. Un es arī gribēju saprast tā FKDK atbildību, redzot to, ko šīta banka dara. Un tagad arī mēs redzam, ka ir 40 tūkstoši pensionāri šajā kredīta iestādē. Vai atskatoties atpakaļ, viss tika pareizi izdarīts laicīgi. Un tas, ka mēs šobrīd esam situācijā, ka ļoti liels skaits veco ļaužu iespējams nevar dabūt savus iekšējumus ienākumus, vai viss tika izdarīts tā, kā vajag un pareizi. Tieši no uzraudzības viedokļa. Jā, es vēlos komentēt to, ka mēs ar banku esam runājuši par šīm reklāmām un tādas diskusijas ir bijušas ar banku, bet bankā veic savu uzņēmēju darbību un līdz tam ir noteikts mirklis, kurām uzraugs nevar iesaistīties. Bet mēs esam norādījuši, mēs esam aizrādījuši, mums pat ir bijuši noteikti termiņi, kādos mēs neesam ļaujuši bankā reklamēties. Tas būtu stāsts par pensionāru to iesaistīšanu. Bet jūs novērtējat, ka jūs kā labi strādājat? Kā jau Nora minēja, uzrauga rokās ir noteikts instrumentu klāsts, kāda mēri var tikt pieņemti. Tātad sākam mēs ar vienkāršākiem un ejam tālāk. Ar banku ir bijusi ļoti sarežģīta sadarbība. Jāņem vērā arī to, ka šī banka tiesājās ar Latvijas valsts starptautiskajā tiesā. Un tas ir galvenais arguments, kāpēc mēs kā uzrauga vērsāmies pie Eiropas centrālās bankas, lai Eiropas centrālā banka pārņemtu šīs bankas uzraudzību, lai būtu novērsts Latvijas interešu konflikta šajā lietā. Mēs darījām to, mēs pirmoreiz uzrunājām Eiropas centrālo banku pagājušā gadā, un šogad mēs īstenojām šo procedūru līdz galam. Sakiet, kas notiek ar noguldījumu garantiju fondu, vai pēc šī pasākuma viņš būs izsmelts un tukšs, un, ja teiksim, pēc kaut kāda laika nāks nākamā banka, atkal kas tādā gadījumā notiek? Tukšs fonds nav, jo mums ir pieejami līdzekļi vairāk nekā jāizmaksā šajā gadījumā, un joprojām turpinās visu pārējo banku maksājumi, ik mēneša vai ik ceturkšņa maksājumi garantijas fondā. Un mēs, garantijas fonds būs kā kreditors arī bankā un arī atgūs aptakaļ līdzekļus no šīs bankas aktīvu realizācijas. Uzraudzības pasākumi tiek veikti neatkarīgi no tā, kas ir komisijas vadītājs. Uzraudzības darbs notiek nepārtraukti. Un, nu, atzīmēšu, ka šobrīd bankas tiešais uzraugs ir Eiropas centrālā banka, un viņi arī ir šobrīd tie, kas pieņēma lēmumu un arī ir šīs situācijas, tā teikt, nu, viņi konstatēja, ka ir nepieciešams veikt tieši šo pasākumu. Jā, tātad es vēlos vēl vienreiz uzsvērt, tam nav sakara ar iepriekšējo komisijas vadītāju vai manu vadīšanu. Tas ir Eiropas centrālās bankas lēmums, tas ir Eiropas centrālās bankas uzraudzības soļu seku rezultāts. Un kā jau mēs minējām iepriekš, šādi mēri, tas ir galējais, ko uzraugs dara. Mēs vienmēr strādājam un mēs mudinām bankas, mēs cenšamies skaidrot uzstādījumus uzstādam, kā bankām ir jāstrādā un kad ir jābūt pietiekamam šim te drošības pilvenam, lai banka spētu darboties. Bankas tad atbildība ir attiecīgi nodrošināt to, ka viņu akcionāri ir pietiekami spējīgi šos līdzekļus ieguldīt. Un, ja ir nepieciešami, ja mēs nonākam situācijā, kad, piemēram, pēc kādas pārbaudes rezultātiem tiek secināts, kad bankai trūkst līdzekļi, tad akcionāriem ir jābūt spējīgiem nekavējoties stiprināt. Un šajā gadījumā šis nekavējoties nebija īstenots pietiekamā kvalitātē un tādā ātrumā, kādu sagaidīja uzraugs. Tātad banka nebija spējīga izpildīt uzraugu uzdoto uzdevumu. Un tas ir rezultāts ECB lēmumam, tālāk vienotā noregulējuma valdes lēmumam un sekojot noguldījumu interesēs pieņemot lēmumu par to, lai mēs apturētu aizplūdu iespējamo. Finanšu un kapitāla tirgus komisija ir pieņēmusi lēmumu par noguldījumu nepieejamību un apturējusi bankas darbību. Un es vēl vienreiz vēlos uzsvērt, ka visiem klientiem 99,2% pietiks naudas līdz 100 tūkstošiem eiro un garantētās atlīdzības izmaksa tiks uzsākta pēc iespējas ātrāk, bet ne vēlākā līdz 27. Es gribēju jautāt tālāk ar banku, tagad būs kas piespiedu likvidācija, maksātnespējas process,
kā tiks izraudīts likvidātors? Jā, Eiropas centrālā banka ir lēmusi par to, ka bankas aktīvi ir mazāk nekā tās saistības. Līdz ar to tā ir faktiskā maksātnespēja un tiks sniegts maksātnespējas pieteikums tiesā. Jautājums par maksātnespējas administratora izvēli. Šim procesam ir paredzēta konkrēta kārtība, kādā šis process notiek, tas ir reglamentēts likumā. Mēs pieturēsim stingri pie šīs kārtības. Tiek iesaistītas arī drošības sargājošās iestādes, kuras arī sniedz savu vērtējumu. Tātad šis process tiks nodrošināts atbilstoši tai kārtībai, kāda šobrīd valstī pastāv likumā. Tas nozīmē no tās advokātu padomes sarakstos? Attiecīgos sarakstos, kurā institūcijā tie saraksti atrodas, tur ir atšķirīgi. Vai akcionāra rīcībā nav kaut kāda noziedzīga nodarījuma pazīme, vai tas tiek vērtēts, nu varbūt arī noprecizējiet, kas tad šobrīd ir īsta akcionārs? Ja mēs runājam par tās rīcības vērtēšanu, tad mēs saredzam to kā vienu no galvenajiem maksātnespējas administratoru uzdevumiem. Tas ir arī viņam normatīvajā regulējumā noteiktā loma. Tas ir noskaidrot vērtības noziegumus. Vērtēt gan darbības, gan arī lēmumus. Bet kas tad šobrīd ir īpašnieka? Vai sevnieko darījums tika pabeigts? Viņš tika paziņots pirms pusotra mēneša? Jā, tā bija bankas izvēle paziņot šo lēmumu, bet mēs kā uzraugi neuzskatām, ka tas darījums būtu bijis pabeigts tādā apmērā, lai varētu pateikt, kas ir šie bankas akcionāri šobrīd. Tātad sevniekos ir akcionārs? Negluži. Bankas akcionārs ir pārdevis vairākiem akcionāriem savas akcijas, bet viņiem ir noteikta kārtība, kā viņiem jāatvēršās pie uzrauga, lai šie akcionāri tiktu apstiprināti. Banka šo vēl joprojām nav izdarījusi. Līdz ar to tas arī kavē to attiecīgo lēmumu, iespējams, akcionāru pusē pieņemt adekvāti ātrā tempā. Tātad jūs skatījumā Gusevniko šobrīd ir atbildīgs par to, kas tur notiek? Par Gusevniko man nebūs komentāru šobrīd. Vai šajā laika periodā, šī mēneša vai pusotra vai divu griezumā, nav notikusi gadīties tāds iztukšošana, aktīvu iztukšošana, pārdošana, kā vērtības tur vispār ir bijis? Kā jau mēs minējām, šis ir mūsu dienas kārtībā un arī tas būs maksātnespējas administratoru uzdevums vērtēt nelikumīgas darbības, ja tādas ir bijušas, un attiecīgi tas tiks tālāk virzīts procesu kārtībā, kāda tiek paredzēta. Par kādām summām mēs runājam jūsu? Es nerunāju par izlikšanu vai par kaut kā tādu, ko jūs minējat. Es saku, mēs vērtējam situāciju, kas ir noticis ar akcionāriem, kāda ir bijuši darījuma struktūra un kas ir noticis bankā. Tas ir viss procesā. Sakiet, vai kaut ko šajā gadījumā varēs izmantot no ABLV stāsta, jo Putniņa kungs savulaik teica, ka tas būs paraugs jebkurās likvidācijas gadījumos turpmāk? Es šobrīd vēlētos uzsvērt to, ka maksātnespējas procesi tie ir nākamie soļi, ko mēs veicam. Šodienas galvenais uzdevums ir informēt klientus par to, ka viņiem būs pieejami noguldījumi, kad viņi varēs sākt saņemt savas noguldītās naudas summas un par to, kad mēs varam apliecināt, ka klienti saņem savu naudu. Šis šobrīd ir galvenais mūsu uzdevums un mana galvenā rūpe par to, lai klienti naudu saņemtu. Un šobrīd pārējie jautājumi ir dienas kārtībā, mēs strādājam pēc noteikta grafika. Mums ir šobrīd ļoti daudz risināmo jautājumu, tādēļ es lūdzu aicināt arī mūsu attiecīgi vērtēt mūsu darbu. Mums ir jānodrošina procesu pēc iespējas ātrāk, lai mēs varam klientiem naudas nodrošināt izmaksāt. ASV vēstniecība ļoti daudz interesēsies par finanšu sektorā notikošo vai arī par šo stāstu viņi ir jau interesējušies? Nē, man nav tādas informācijas. Lembrekts, jautājums par to, ka šie 0,8% ir kādas pašvaldības uzņēma svarīgi, vitāli svarīgi Latvijas iedzīvotājiem. Tāpēc, ka tur ir kāds apgrozījums 500, ka tas viņiem neizmaksā. Mēs nevaram runāt par klientiem konkrēti, bankas klientiem nevaram arī atklāt, kādi tur ir kredita klienti, kurš saņem cik. Bet kopumā ir noteikta kārtība, ja pašvaldība ir ar budžetu zem 500 tūkstošiem, tad tā ir pienākas garantēta atlīdzība, ja ir virs, tad tādēļ pašvaldībai nepienākas garantēta atlīdzība, tas ir kredītos. Cik tur ir nerezidentu? Nerezidentu nav daudz. Bet viņi ir tie, kuriem nemaksās? Garantēta atlīdzība pienākas visiem 100 tūkstoši. Neatkarība no rezidences.
Sakiet, lūdzu, tas nozīmē, ka šobrīd jūs nezināt īstos īpašniekus banka? Mēs zinām īstos īpašniekus. Mēs sakām to, ka no uzrauga skatu punktu viņi nav veikuši pilnas darbības, lai tas būtu apstiprināts arī no uzraudzības puses. Jūs neapstiprinājāt to sarakstu, jā? Tas process vēl nav pabeigts. Mm-hmm. Jūs tiesāšos par tas, kas ir atbildīgs ar savu īpašumu, par visu notikošu. Tāpēc ne viens akcionārs, ne otri akcionāri, viss ir kaut kur starp viņiem. Lai tā kā noņemtu to domu, ka kaut kas nav noteikts vai kaut kas nav zināms uzraugiem. Uzraugiem ir zināmi visas aktivitātes un visas darbības, kas notiek bankā. Bet runājot par akcionāriem, tad, kā Kristīna minēja, jaunie akcionāri ir vairāki, un šeit ir jāvērtē, kuri no viņiem darbojās saskaņot. Un no tā arī ir atkarīgas tās procedūras, kas uzraugiem ir jādara, lai šos akcionārus apstiprinātu. Un vēl gribu vērst uzmanību, ka ierastā kārtība, kādā akcionārs ienāk bankā, ir tas, ka vispirms uzraugam tiek iesniegta pilna informācija par konkrēto akcionāru, viņa naudas līdzekļu avoti tiek pierādīti, tiek iesniegta arī stratēģija, viņas redzējums, kādā virzienā ir jāattīstās bankai. Un šajā gadījumā tas paziņojums par akcionāru ienākšanu bankā apsteidza šo ierasto procesu. Tas ir tas, kas rada šo teiksim, situāciju, ka mēs nevaram apstiprināt to, ka mēs esam visas uzraudzības procedūras paveikuši, lai apstiprinātu šos akcionārus kā pilntiesības. Bet tam vēl ir jānotiek? Tas vēl tagad notiks, jūs vēl apstiprināsiet? Šobrīd bankas darbība ir apturēta, un šie jautājumi netiek izskatīti. Sakiet, vai valdes priekšsēdētāja Bramvela aiziešana no bankas pirms divām nedēļām tā ir sakritība, ja tomēr veiksmīgi evakuācija? Tas droši vien vislabāk ir adresējams viņam pašam. Kas jums ir zināms, cik tālu kādā stadijā ir piesvedība? Vai ir bieži kaut kāds Jūs runājat par starptautisko ar starptautisko tiesvedību nodarbojas valsts kancelē un visi jautājumi lūgums adresēt viņiem. Mums nav mandāta komentēt šos jautājumus. Uz Latvijas televīzija liela bankas klientu daļa ir pensionāri. Un kādas ir jūsu rekomendācijas tiem pensionāriem, kuri nevar atlikt medikamentu pirkšanu, kuri nevar atlikt ēdienu pirkšanu un kuriem šobrīd nav tās naudas? Jā, tātad rekomendācija ir tāda, ka droši vērsties pie sociālajiem dienestiem un mums būs sadarbība ar tiem un mēs rūpēsimies par to, lai ja tāda situācija radusies, kad sociālajie dienesti var palīdzēt. Tāpat tās varbūt var vērsties pie radiniekiem un paziņu lokā, bet mēs tiešām mēģināsim apzināt, ja tāda situācija kādam klientam ir gadījusies un lai būtu mehānisms, kā mēs to varam laicīgi identificēt un attiecīgi palīdzēt. Bet tas jau ir attiecīgi citu iestāžu atbildības jomā, bet mēs par to no savas puses apņemamies, ka mēs par to painformēsim un attiecīgi varēsim rīkoties. Kad ir nākamā pensija izmaksa vairumam? Tas būtu valsts sociālo apdrošināšanu aģentūras jautājums, bet viena liela daļa pensija jau ir saņemta. Tas ir datumi, kad vēl pensijas tiks skaitītas iekšā. Tas vairs šajā bankā nenotiks. Šajā bankā pensijas vairāk neienāks. Bankas darbība ir apturēta. Un tātad tuvākās dienās mēs informēsim par to kārtību, kā klienti var saņemt savas pensijas, kādā veidā ir, kas ir jādara, kāda soļa jāveic, lai to naudu saņemtu. Un attiecīgi var vērsties pie VSAP par šiem jautājumiem, ja, piemēram, klientam ir jau konts, kādā citā bankā attiecīgi iesniegums un jau tā naudas plūsma var tikt virzīta. Ja šis ir vienīgais konts, tad mēs attiecīgi painformēsim un stāstīsim par to procedūru, kādu soļu jāveic klientiem, lai šo naudu ātrāk saņemtu un attiecīgi būtu situācija atrasināta. Bet principā ir gaidāms, ka būs milzīgs pensionāri rindas tajā bankā, kurā viņiem būs jāveic konta vaļā, jo parasti veciem cilvēkiem nav. Tāpēc arī mēs mēģinām atrast to labāko risinājumu, labāko veidu un rīku. Nu, tieši tā lūdzam jūsu pacietību un lūdzam arī bankas klientu pacietību, kā
jo mums ir šie, šo rīku un kārtības radīšanai ir nepieciešams laiks vismaz šī diena un varbūt vēl kāda diena. Un līdz ko šī kārtība būs zināma, jo mums ir ļoti būtiski, ka mēs šo kārtību nokomunicējam ļoti precīzi, lai izvairītos no pārpratumiem, lai viņa būtu skaidra un saprotama. Un jau tā cilvēki, kuri šobrīd visdrīzāk jūtās nedroši, lai viņiem būtu skaidra šī te kārtība. To mēs esam apņēmušies un vēlamies nodrošināt. Es vēlreiz vēlos uzsvērt to, ka mēs šobrīd pieliekam tiešām visas pūles, lai tas notiktu pēc iespējas ātrāk. Tātad mēs strādājam pilnā režīmā, mēs sadarbojamies ar Valsts sociālo apdrošināšanas aģentūru, ar atbildīgām iestādēm, ar banku, kura izmaksās garantētās atlīdzības, lai šis mehānisms, viņš ir tehniski sarežģīts, bet mēs tiešām pieliekam visas pūles, lai tas notiktu pēc iespējas ātrāk. Ir jādod laiks mums tiešām vienu dienu, divas, lai mēs varētu nākt klajā ar to konkrēto kārtību, konkrēto ceļu, kur katram cilvēkam ir jādodās un kādā veidā viņš saņems tātad savu uzkrāto naudu un arī turpmākās pensijas un visu to kārtību mēs izskaidrosim. Mums ir, dodiet mums mazliet laika. Es vēl pēdējiem jautājumiem drīkst. Cik kredīti izstādes varētu būt ļoti līdzīga situācija šobrīd kā šī te? Mēs šobrīd runājam par vienu banku, PNB banku. Tas ir konkrēts šīs bankas situācija. Pārējās kredīti iestādes darbojas ierastajā kārtībā. Tad mēs zinām, ka viņiem arī ir virknē. Bija jāmaina savas biznesa modeles, kas faktiski nav noticis. Process viss notiek, mēs kontrolējam, mēs uzraugam, mēs sadarbojamies, mēs runājam ar bankām, mēs veicam savus uzraudzības pasākums ierastajā kārtībā, tajā kārtībā, kādu mēs esam paredzējuši šim gadam. Šis ir izolēts gadījums, šis ir ārkārtas situācija, kas ir nākusi klajā šo vakardien. Tātad vakardienas lēmums, Eiropas centrālās bankas lēmums, mēs īstenojam noguldītāju aizsardzību. Mēs šobrīd apturam banku tādēļ, lai mēs varētu pēc iespējas ātrāk izmaksāt garantētās atlīdzības summas. Tā ir mūsu atbilde šobrīd. Bet kopumā Latvijas banka un komercbanku sektors ir uzticams. Jā. Vai jūs varētu noprecizēt lūdzu par tiem akcionāriem? Tie vismaz ir vietēji, ir kaut kādi ļautiņi ārzemnieki? Mēs varam runāt tik tālu, cik publiski šī informācija ir pieejama. Šobrīd precīzāka informācija par to es nevarēšu sniegt. Bet kur akcionāra atbildība tiks vērtēt? To, kas tagad ir, bet vēl tā kā nav apstiprināti, vai to, kas tā kā nav, bet īstenībā tā kā ir? Vērtēsim situāciju soli pa solim. Neskriesim notikumiem pa priekšu. Darīsim visu, skaidrosim, komentēsim. Šobrīd mūsu uzmanības centrā ir tātad klientu noguldījumu izmaksāšanas process. Tas ir mūsu galvenais uzdevums šorīt. Par nākamajiem soļiem mēs informēsim, mēs sniegsim jums visu informāciju, atbildēsim uz jautājumiem, mēs strādājam. Mums strādā zvanu līnija, zvanu centrs, mēs atbildam uz klientu jautājumiem. Viss notiek soli pa solim. Kas tie ir par 206 miljoniem, jūs iepriekš 279 miljoniem? Tas ir uzkrāta nauda fonda, bet kopumā pieejamie līdzekļi ir 506 miljoni. Garantija fonda. Ja vairāk jautājumu nav. Es atbēju skaidrīs jautājums, vai nevajadzētu palielināt iemaksas garantija fondā, ņemot vairāk, ka mums tomēr var būt, tur varētu būt vairāk bankas, kurā varētu būt nākotnē kaut kāds problēmas. Vai jūs varbūt no valsts budžeta gribēsiet? Nē, mēs arī šoreiz neprasam no valsts budžeta, bet es atbildēšu uz jautājumu. Mums fondā nauda pietiek, arī lielākā, kā jau kolēģi minēja, mums nauda pietiek. Palielināt šobrīd neizskatam iespējamību. Bankas sektors ir stabils. Mēs neuzskatām, kad varētu nākt šādu lēmumu tuvākā laikā vai vispār pārskatāmā nākotnē. Mēs strādājam. Mēs nevaram izslēgt kaut kādas iespējas satricinājumus. Mēs strādājam, tāds ir uzraugu darbs. Mēs esam ļoti stingri savā pieejā, mēs konsekventi runājam ar bankām, mēs runājam ar akcionāriem. Es vēlreiz vēlos uzsvērt šādu lēmumu uzraugam, tas ir galējais lēmums, kāds vispār var būt, tas ir pats smagākais lēmums. Un līdz ar to ir jāsaprot tas, ka uzraugs dara visu iespējamo, lai līdz šādam lēmumam nebūtu jānonāk. Uzraugu pamatmērķis ir nodrošināt stabilitāti un noguldītāju drošību. Un tieši tādēļ Finanšu un kapitāla tirgus komisija vakar lēma par noguldījumu nepieejamību, lai mēs varētu aizsargāt klientu naudu un uzsākt pēc iespējas ātrāk noguldījumu atlīdzību izmaksu.
Paldies. Paldies, ja vairāk jautājumu nav, vēl viena būtiska piebilde, ko mēs gribētu, ja jums ir iespēja nodot auditorijam, bijušās DNB bankas klientiem satraukumam nav pamata. Mēs runājam par citu banku, ja ir iespēja būt nodot. Kāpēc ir satraukums? Burtu līdzība. Burtu līdzība. Paldies. Paldies.